Ar klusumu jeb klusajiem lasījumiem, kuros netiek izteikts neviens vārds, šodien atklāts punktum festivāls. Viens no tematiem, ko festivāls izgaismo, ir vardarbība ģimenē un attiecībās, kā arī Latvijas sabiedrības pārlieku lielā tolerance pret to. Par to stāsta Zandozo Balode. Pie Nacionālā mākslas muzeja galda aicināts ir ikviens, taču šovakar vakariņās ir stāsti par vardarbību ģimenē. Pašā Rīgas centrā balti klāts galds, šķīvju vietā uz galda melni plankumi. Tos sildot parādās teksts, fragments no Skaudra ģimenē pieredzēta vardarbības stāsta. Topošajā grāmatā ar nosaukumu Neviens tev neticēs apkopoti 30 autoru darbi. Daži vīriešu, bet nospiedošā vairākumā sieviešu pieredzes stāsti. Visbiežāk bija jāpaiet daudziem gadiem, lai stāstu autori būtu gatavi runāt par piedzīvoto. Ketrisa savu stāstu pirmoreiz izstāstīja 8 gadus pēc notikušā. Ko es novēlu sievietēm, kuras šim iet cauri, ir, ka vienmēr no tā var saredzēt izeju. Un lai vai cik jums tas nešķistu nesvarīgi tajā brīdī, vai kad nedzirdēs vai nesapratīs, būs kāds, kas uzklausīs un kas sapratīs. Savs stāsts arī Agnesei. Viņa uzskata, ka par vardarbību ģimenē ir jārunā vairāk, tāpēc viņa ar to dalījās grāmatā. Tas bija man pašai personīgi svarīgi kaut kādā veidā simboliski atgūt atpakaļ balsi, spēku, varu un tā kā noteikti šī stāsta iznākumu. Grāmatas fragmentu lasījumi šodien notiek klusumā, tādā veidā pievēršot uzmanību vardarbības slēptajai dabai. Vardarbībai patīk klusums. Tam piekrīt arī festivāla apmeklētājs Jevgeņijs. Ja klusēt pa to, nu tā kā neviens, tas turpināsies paaudze, no paaudzes paaudze. Un jo vairāk mēs pa to runāsim, jo vairāk mēs arī varēsim tur ziņot policiju un preventēt to nākotnē. Par to absolūti ir jārunā, jo cilvēki uzskata, ka tas iespējams nav problēma vai ka tas pāries pats no sevis. Bet tas pāries tikai tad, kad mainīsies sabiedrības attieksme un arī iestāžu attieksme un nu, visās pozīcijās. Grāmata vēl top un punktum festivāla ietvaros tiek vākti ziedojumi tās iespiešanai drukātā veidā. Palicis vēl pēdējais posms, maketa pabeigšana un druka. Zandozo Balode, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.